Mūsu mājas – Latvija, Rīga, Rīgas sirds. 2018. Gads. 100 gadi Latvijai. Rīgas pirmās tālmācības vidusskolas izlaidums. Ikdienā mēs katrs esam aizņemti ar savām rūpēm, plāniem, mērķiem, savām šaubām, izvēlēm, lēmumiem. Un, protams, katrai darbībai lēmumam ir rezultāts. Svarīgi ir saprast un apzināties, ko varu, kas svarīgs un kas patiešām vajadzīgs. Kādam tas ir pašsaprotami, bet kādam vajag vairāk laika un attiecīgas situācijas, lai saprastu pats savus spēkus. Pilnīgi nekas šai dzīvē nenotiek tāpat vien. Paldies absolventi, ka izvēlējāties un uzticējāties lielākajai, modernākajai un draudzīgākajai tālmācības vidusskolai. Paldies arī jūsu mīļajiem, ģimenei, draugiem, treneriem, sporta klubiem, darba devējiem un visiem, kuri jūs saprata un atbalstīja. Milzīgs un paties prieks par augsto novērtējumu no Latvijas valsts Finanšu ministrijas un Izglītības un zinātnes ministrijas par mūsu absolventu, hokejistu, kurš šogad saņem 100-gadas stipendiju par izcilām sekmēm un Latvijas vārda nešanu pasaulē. Prieks par ministru prezidenta atzinībām mūsu absolventiem. Lepnums par izcīnītajām vietām valsts līmeņa fizikas un matemātikas olimpiādēs. Jūs visi esiet unikāli, jo jūs dariet to, kas jums patīk un padodas. Sportojiet, gleznojiet, muzicējiet, audziniet bērnus, filcējiet, putiet stiklu, taisiet mēbeli, audzējiet ziedus, fotografējiet un pat sargājiet mūsu Latviju. Šodien izpildās viens no jūsu nozīmīgākajiem dzīves plāniem. Jūs saņemiet izglītības dokumentu un simbolisko skolas šalli kā apliecinājumu, kā gatavības simbolu nākamajam izglītības vai citam sevis pilnveides solim. Iegūtās zināšanas fizikā, vēsturē, angļu valodā ne tikai ceļ intelektu, bet arī papildina prasmes ikdienas saskarsmē. Prasmi komunicēt, prasmi organizēt, būt taisnīgam, godīgam, patiesam. Plānot, lūgt, piedot, raudāt, smieties. Prasmi būt krietnam cilvēkam. Tāpēc novēlu jums, mūsu mīļiem, lai kur jūs arī dzīvotu un ar ko nodarbotos, ar lepnumu nest Latvijas vārdu pasaulē un būt krietniem cilvēkiem. Lai jums vienmēr ir savas mājas, sava Latvija, kur atgriezties. Novēlu jums ikvienam pie iegūtā neapstāties, mācīties tālāk, sportot, darīt lietas, kas patīk un aizrauj. Lai pietiek spēka, izturības un cilvēcības.